Izlīguma procesa organizēšana un vadīšana ar starpnieku palīdzību krimināllietā starp cietušo un likumpārkāpēju ir viena no valsts probācijas dienesta funkcijām, kura pakāpeniski attīstās un ieņem savu vietu krimināla procesā. Dienests izlīguma praksi ir uzsācis 2005. Gadā un šobrīd valstī kopumā ir noslēgta līguma ar 30 brīvprātīgā darba veicējiem, divi no tiem Madonā. Brīvprātīgā es esmu no gada sākuma. Es strādāju par lietvedi mācību centrā. Man ir bijušās darba vietas saistītas ar juridisko. Esmu strādājis valsts policijā un valsts robežsardzē. Nu, tāpēc, zināma, ievirzē uz šo visu ir. Brīvprātīgais var atvieglot probācijas dienas darbu, pirmām kārtām, dodot iespēju probācijas darbiniekam pievērsties kaut kādām citām funkcijām. Brīvprātīgie starpnieki tiek iesaistīti izlīguma organizēšanu nodīšanā. Kas ir izlīgums? Izlīgums tas ir saruna process, kurā tiek brīvprātīgi iesaistīti gan likuma pārkāpēji, gan ir cietušie. Un šo saruna procesu vada speciāli apmācīta persona, brīvprātīgais starpnieks. Šī saruna notiek vēl pirms tiesas. Tātad tiek runāts par pašu notikumu, likuma pārkāpumu, un tiek uzsvars likts uz cilvēka jūtām, uz domām, ko viņš par šo notikumu domā. Domāju tajā brīdī, kad izdarīs šo nodarījumu, un tāpat arī cietušajam tiek jautāts, jā, ko viņš domā un kā jūtās. Dažreiz ir ļoti vienkārši, ka cilvēki paši runā uzreiz, nu, jāsaka, atverās un runā atklāti un konstruktīvi un meklē risinājumus, tādus appusēji pieņemamus, ko varētu, nu, kā varētu novērst šī noziedzīgā nodarījuma sekas. Bet, nu, gadās arī, kad pieņemsim, ka cilvēks kāds noslēdzies, jā, un, nu, tad tā saruna tāda nesanāk, un, nu, līdz ar to ir grūtāk tam izlīguma starpniekam. Un arī tas process līdz ar to, nu, nav tāds, kā būtu vēlams. Brīvprātīgo darbu dienestā, kas prasa arī regulāru profesionālo pilnveidi semināros, Ilona skaidro ar vēlmi pielietot savas zināšanas prasmes un esošo darbu un dzīves pieredzi sabiedrības labā. Iedrošinot tik vienu iesaistīties šai darbā, viņa uzsver nepieciešamās personības iezīmes, kādām jāpiemīt potenciālajiem izlīguma starpniekam. Pirmkārt, jābūt labestīgam pret cilvēkiem, jā. Un otrs, nu arī, protams, neitrālam, jo dažreiz ir ļoti grūti iekšēji nenostāties vienā vai otrā pusē. Un dažreiz gribas arī izteikt savu vērtējumu vai pamācīt, ko nekādā gadījumā nedrīkst darīt. Vai kāds konkrēts profesijas pārstāvji vai principā vienkārši ar aicinājumu un ar tolerantu skatu uz sabiedrību? Nē, es domāju, ka jebkurš cilvēks, kurš vēlas to varētu mierīgi darīt. Mums divās jomās brīvprātīgie ir gan izlīguma starpnieki, tie divi brīvprātīgajā darba veicēji, un ir arī līdzgaitnieki. Līdzgaitnieki tiek iesaistīti tur, kur ir nepieciešams jaunieti līdz 25-27 gadiem atbalstīt, lai viņš varētu iesaistīties sabiedrībā, lai piemēram viņš varētu arī izdarīt tās lietas, ko viņš bez citu palīdzības nevar izdarīt, piemēram, sameklēt darbu. Nu, un arī citas lietas, piemēram, komunicēt ar valsts dienestiem un citiem dienestiem, lai, piemēram, nokārtot to pašu pasīti. Un arī iesaista darbībās, kas, piemēram, nu, veido tādu kā izaugsmi, integrēšanu sabiedrībā. Šobrīd Madonas nodaļā noslēgta divi līgumi ar brīvprātīgā darba veicējiem līdzgaitniekiem. Šādi līdzgaitnieki probācijas dienesta redzeslokā nonākušajiem jauniešiem būtu nepieciešami vēl. Tādēļ ik viens, kurš ieinteresējies par šo iespēju, tiek aicināts uz sarunu probācijas dienestā klātienē. Sandra Zariņa, Kārlis Kumsārs, Vidzemes televīzija.